tajās, kur Dievs dar brīnums, ne? Un tas ir pats svarīgākais, zināt, jo viņš ir dzīvs. Viņš ir dzīvs. Viņš dar šos brīnums mūsu dzīvēs, mūsu ģimenēs, mūsu namos. Ne? Un tas ir mūsu dzīvais Dievs. Tas ir mūsu dzīvais Dievs. Amen. Amen, amen, amen. Un es gribu šodien padalīties ar vārdu, ka Dievs ielika manā sirdī, pārdoms. Un šī svētdiena ir ceturtā svētdiena, kā mēs zinām, un kas ir draudzes ceturtā svētdiena, tā ir šī evanģelizācijas upe. Viņa saucās šī evanģelizācijas upe, ne? Kad cilvēkiem ir jādeg pēc tā. Man šodien tas, ko es dalīšos, ka mums ir jābūt šīm reālām attiecībām ar Dievu. Tev ir jādeg arī pēc šīm reālām attiecībām, lai tev būtu reālas attiecības ar Dievu. Lai tu viņu sadzirdē, lai tas tikai nav tikai svētdienas dienā, tāds ķeksīts ievelkams, ne? Bet lai tev būtu reāls šīs attiecības ar Dievu, ka tu viņu piedzīvo. Jo svētais gars ir dzīvs, viņš darbojas mūsu dzīvēs, viņš palīdz visās lietās. Jo Dievs ir Devis šo vārdu, viņš, kas paļausies uz mani, kas ticēs viņam, Dievs vienmēr būs mūsu blakām. Dievs ir ar mums. Dievs ir mums blakā. Amen. Kad Dievs dara šos brīnumus, tāpat arī tur mūsu kalpošanā, kad mēs braucam arī uz Liepāju, tur vienai sievietei, viņai sāpēja šī kāja, kur mocījās ar gadiem, viņa saņēma dziedināšanu pēc vienas šādas dievkalpojuma reizes. Jo svētais gars grib izlieties. Bet vai mēs degam savās sirdīs? Un es gribu, man kā šis vārds man radās, es vienkārši pieņemsim. Mēs bijām laukos, nedēļa tur bija bērniem brīvdienas, mēs bijām laukos un tur mums ir tāds kamīns, mēs kurinām šo kamīnu un es skatos uz šo uguni. Ir šis uguns, kas ir dedzinājis, tas zin. Kamēr tu dedzini, kamēr tu meti šīs pagalītes iekšā šajā kamīnā, tikmēr tas uguns deg tur. Tikmēr viņš deg. Tā ir. Kamēr tu meti. Un mums bija tas vakars tāds vēls, un bērņā bija forši tas, ka bērniem nav televizors, tad laicīgi visi iet gulēt, un bija laiks, ka tu var vienkārši lasīt Bībeli, un es tur kuriņu šo kamīnu, es tik iemetu, un skatos, kā šis uguns deg. Viņš deg. Un beigās jau ir panāk, ka guļam ir karsts, sieva vairs nevar pagulēt, bet tā ir cita tā daļa, bet kas ir šis uguns? Un tāpat tās arī mūsu dzīvēs tas ir. Kamēr, ja tavs sirds degs pēc šī Dieva vārda, ja tavs sirds degs ieraudzīt viņu savā dzīvē, viņu piedzīvot savā dzīvē, ja tev degs, un ja tu lasīsi šo Dieva vārdu, tu viņu piedzīvos. Un tāpat tās ir ar šo kamīnu. Kamēr tu viņu kurini, tikmēr tu redzi šo liesmu tur, tikmēr tu redzi, kamēr tur tas deg. Un tikmēr ir arī tas siltums, kamēr tu kurini. Bet tāpat tās ar mūsu dzīvēm. Ja mēs viņu, kā teikt, vairs sevi nepiepildam ar Dievu vārdu. Ja mēs vairs nemeklējam Dievu savā dzīvē, mēs atdziestam. Tāpat tās ir ar krāsnes. Krāsne arī atdziest. Šis uguns pazūd. Bet Dievs grib, lai mēs vienmēr degam. Viņš grib, lai mēs degam. Viņš grib, lai mēs degam pēc viņa. Lai mēs degam pēc viņa vārda. Lai mēs degam priekš cilvēkiem. Lai mēs degam citiem cilvēkiem palīdzēt. Lai mūsu sirds ir tās, kas deg priekš viņa. Priekš mūsu Dievu, jo viņš ir dzīvs. Viņš ir dzīvs un viņš ir tas, kas tev var palīdzēt dažādās situācijās, dažādās apstākļos tavās dzīvē. Ja tu degs, ja tu zinās, ka tas vārds ir dzīvs, ja tu zinās, ka tas vārds ir dzīvs, ka viņš darbojas tavā dzīvē. Jo šis vārds dažādā veidā mums var darboties. Viņš var dažādā veidā darboties. Un kādā veidā ir Bībelē teikts, arī tad liecība pastāstīšu, ir Bībelē teikts vārds, jūs uzliksiet rokas neveseliem, tas ir vesels. Ir tāds vārds. Un tāpat mēs šo vārdu varam savā dzīvē pielietot dažādās jomās, dažādās lietās. Un man bija tāda situācija darbā, man ir tāds šķeldojumie materiāli, ko mēs šķeldojam priekš šķeldus, vedam uz katlmāju. Un man atbrauc šīs mašīnas smagās, kas ir, un man ir uz tādas pļavas, ir virsū uz pļavas, un tur tāda ielei uz leju ir tāds, tāds uzbrauciens ir uz leju, tāds, lai uzbraukt uz to lauku virsū, tāds nobrauciens tāds.
Un mēs tur šķeldojam, pirmā mašīna tur tā kā atbrauc, tā mašīna, tā pirmais, tas šoferis, un tas tur tāds, nu tāds, nu, tāds pukst daudz, neapmierināts, ka viņam tur jābrauc lejā, tāpat to ielē ir, un saka, netikšot augšā, nu, nu jo, ka piešķeldo to lielo mašīnu, tā lielā fūra, kas ir, ne, viņa ir diezgan smaga, viņš netiks augšā, un viņš tur tā kā, nu tā, negribot nobrauc, zin, viņa tur piešķeldo to mašīnu, Un viņš tur atbrauc arī otru mašīnu, viņš tam otram šoferiem saka, ka, oj, tev jau slikts riepas, tu tur augšā vispār neuzbrauks pa to kalnīti. Un es tur visu to dzirdu, un es tur, nu, tā, nu, ko, viņš tas pirmā mašīna, kas brauc ārā, viņi brauc ārā pa to tur, viņi tur, nu, reāli, viņi knap uzbrauc to ceļu samuļāja, nu, tomēr, un tā, kad, ne, viņš tikai izbrauc ārā, Ko es pieņemu? Es iekāpu mašīnā, es sāku domāt, un es atceros šo vārdu, ko es lasīju. Viņš teikt, jūs uzliksiet rokas, un svētais gars to jums pa tev palīdzēs. Un ko es darīju? Man iebrauc tā otrā mašīna iekšā, tā, kur ir tās sliktās riepas. Es piegāju pie šīs mašīnas, tā kā mazs bērns. Cits varētu domāt, nu, tu tāds muļķis palīdz, nu, ko tu tur iesi? Nu, lūgt par kaut kādu mašīnu. Es piegāju, es uzliku uz rokas, uz mašīnu virsū, un es lūdzu svētajam, es lūdzu Dievus. Ja tu esi palīdz šī mašīnai tik tārā, nu turiet. Es vienkārši uzliku rokas virsū, es aizlūdzu par šo mašīnu, ne? Un piešķeldēju šo mašīnu pilnu arī, un viņai jābrauc ārā. Un ziniet, tā mašīna, tā otrā mašīna, kas iebrauc, kurie bija tās sliktās riepas, tā izbrauc ārā vēl labāk nekā tā pirmā. Viņa nesamuļāja nemaz ceļu, viņa vienkārši svētais gars viņas uznes tur augšā, tajā, pa to ielēja. Bet sam atbrauc trešā mašīna vēl. Es piegāju pa to lūdzu, tas bija cits šoferis, tas arī izbrauc ārā un nekas nenotikās. Atbrauc apakaļ tas pirmais šoferis, nu, tas, kas tur pukstēja, kas tur bija neapmierināts. Es piegāju lūdzu arī par to mašīnu, es uzliku tai mašīnai rokas virsā. Un tā mašīna arī vienkārši izbrauc ārā. Un es gribu teikt, ir šie spēki kaut kā, kas traucē kaut kādās lietās, bet Dievs tev Dievs vārdu. Viņš mums ir vienam tev un man. Ir Dievs šo vārdu. Un tu šo vārdu var, cik tu degs pēc tā vārda, tik arī viņš tavā dzīvē darbosies. Ja es nebūtu to lietu pielietojis to vārdu, jo arī kāds vēl pēc tam sāk lietas smīņāt, un kas zina, tas vēl nu, jo vien trakāk paliekās no tajai mašīnai uzbraukt. Ne? Viņi uz lauku jūs, nu, sāk spolēt. Bet svētais gars ir. Viņš ir tas, kas mums palīdz. Un es redzu to savā dzīvē, kā viņš darbojās. Kad es pielietoju viņu šo vārdu, es pielietoju šo vārdu un Un es ieraudzīju, kā viņš manā dzīvē darbojas. Un tāpēc mums ir jādeg pēc tā vārda. Ja tev būs šī degsme, tev būs šīs reālās attiecības ar Dievu, ka tu degsi pēc tā reālu, ka tu gribi viņu izbaudīt, ka tu gribi viņu redzēt savā dzīvē, ka tu gribi viņu just, kā viņš tev vada, ja kādās lietās tu var lūgt viņu, ja tu zinās šo vārdu, tu viņu var vārdu pielietot. Tu var viņu vārdu pielietot. Mums ir jābūt šīm reālām attiecībām ar viņu. Amen. Mums ir jādeg. Tā kā krāsni, ja tu viņu kurini, viņi tev deg. Šī liesamies laika tevī būs. Un kā tu var sev, visu laiku sev piepildīt? Tu var sev piepildīt tikai tad, ja tu lasi šo vārdu. Tu viņu pārdomai, tu esi dievkalpojumās, tu esi kaut kādās mājas grupās, kur noteikti, kur tu piepildies ar šom lūkšanām, kur tu piepildies ar citu cilvēku dzīvi, un tu redzi, kā viņi deg. Ka tas nav tā padās tikai pa jokam. O, tur svētdienas dienā es tur atķeksēšos, atnākšu uz dievkalpojumu. Ai, tur vēl kaut kas man tur palīdzēs, kaut ko, ne? Bet ka tas ir dzīves attiecības. Tas ir dzīves attiecības. Kā tu viņam savu draugu, ko tu draudzies, bet Dievs vienmēr nekad tev neatstās. Viņš vienmēr tev palīdzēs. Man tā padās uz to pašu lauku arī stāvēja materiālu, kas bija jāvēt projām. Un mašīnas uzbrauc, viņas netika nost. Es toreiz nelūdzu par to. Un es vispēc tam, ka izlasīju to vārdu, es viņu pieņēmu šo vārdu sevi, un es tam vārdam noticēju, un es vienkārši gāju to darīju. Un tad Dievs spēks viņš ir. Mums tam ir jātic. Mums ir jātic un jādaik pēc tā. Ja tu degsi pēc tā, tu būs šī pārliecība, un tu ticēsi viņam. Tu ticēsi, ka viņš ir dzīvs. Tu ticēsi tam vārdam, un tu viņu vārdu pieņems savā sirdī, un tu ieraudzīsi, tā kā es jau runāju, es ticu tam, ka šajā slavas laikā, kas notikās, man Dievs runāja, ka važas krīt. Es nezinu, kaut kāds važas brūk, kaut kāds brīvība atnāk kādam. Važas brūk, sabrūk kaut kādas lietas, tās, kas mums traucē, sabrūk varbūt kaut kāds, kur tu netiec ārā, kaut kas brūk tavā dzīvē. Vēlns grib tev atdalīt tavam svētam šim ugunim.
lai tu viņu piepildītu savā dzīvē. Šīs dzīvās reālās attiecības ar viņu. Šīs dzīvās attiecības. Amen. Atveram Jesaja 59. Kam ir bībelīte, atver Jesaja. Jesaja 59. Mums jābūt šīm reālām attiecībām Dieva priekšā. Dieva priekšā pats svarīgākais. Cilvēku priekšā mēs varam tur visādi teātri nospēlēt. Un es savā dzīvē daudz, ko es redzēju, kā cilvēki to dara. Ne? Bet svarīgākais ir tajā. Un ko es šodien gribu to arī nodot šo mesiģu. Lai tu piedzīvot šīs reālās attiecības. Lai tavas sirds, lai tavā sirdī deg šis uguns. Lai tavā sirdī deg šis vārds. Lai tavā sirdī deg, ieraudzī, kā cilvēki glābjās. Lai ieraudzī, kā cilvēki mainās. Jo tik daudz cilvēku sēž pazušana. Tik daudz cilvēku jau, es biju, man te bija pagājušā nedēļa, neaizpagājušā nedēļa, bija tur tāds viens līgums jāslēdz, bija aizbraucis uz Cēsīm. Un cilvēki arī pārdod īpašums. Un viņi jau nāk virsū šīs bailes. Uznāk virsū bailes, ka ieņems kaut kādi krievi, ka viņiem tur viss atņems, viņi pārdod visu un jau laižās kaut kur projām. Viņi mūk projām. Cilvēkiem ir kaut kāds bailes. Ir kaut kāds bailes no cilvēku, ko baidās. Bet Dievs ir Dievs savu vārdu, lai mēs būtu brīvi, lai mēs nesēdētu. Jo ja mēs lūksim par mūsu zemi, ja mums degs mūsu sirdīs, ka cilvēki glābjās, ka cilvēki atrod Kristu, cilvēkiem pazudīs šīs bailes. Pazudīs kaut kāds bailes. Pazudīs šīs bailes. Pazudīs bailes no tumsas. Ne? Tā kā Andrejs šeit liecināja, ne? Kas ir tumsa, ka mēs tumsā ieejam. Ne? Mēs aiznesam tur gaisa. Ja tu esi pilns, ja tev sirds deg, tu aiznesi tumsā gaisa. Tu aiznesi cilvēks, kurš sēž kaut kādā bezizijā. Viņam nav, viņš nezin, kā tikt ārā no savas kaut kādas bedres. Ne? Bet ja tu viņam aiznesi šo gaisa. Viņš ieraudzis. Viņš sēž šajā tumsā, viņš nezin kā tikt ārā sādzi. Viņš sēž, varbūt, es atceros, ka es pats, kad es ļoti lietoju, ka es alkoholu kādreiz, un es netiku no tā ārā. Es vienkārši gāju pa ielu. Un es domāju, Dievs, ja tu esi, maini man dzīvi. Maini man dzīvi. Es negribu tā vairs būt, lai manā dzīvē tas būtu. Es negribu vairs viens un tas pats, lai manā dzīvē notiekās. Un mums jābūt šiem, ja tu viņu piedzīvos, ja tu reāli lūks pēc viņa, viņš atnāks. Viņš atbildēs uz tavu lūkšanu. Viņš pieskarsies tev uz to situāciju. Tā. Un zinu, ka manā dzīvē toreiz Dievs pieskārās. Vienkārši bija lūkšana. Dievs man dzīvi izmainīja, var teikt, tas bija nepagāja 24 stundas, kad Dievs pieskārās. Man dzīvi izmainījās un es iepazinu, ka teikt Dievu, ka viņš ir dzīvs. Ka viņš var paņemt nostoju pārdebiskā veidā. Jesaja 59. Te teikts tādu vārdu. Redzi, tā kunga roka nebūt nav par īsu, lai tā varētu palīdzēt. Viņa aus nav tā aizkritusi, ka tā nevarētu dzirdēt. Un tā, kad es izlasīju šo pantiņu, man iekrit sirdī viņš. Un es sāku pārdomāt. Viņš saka, redzi, tā kunga roka nebūt nav par īsu. Tā kunga roka nebūt nav par īsu. Ja tev sirdī degs, tas vārds, ko viņš saka, tā kunga roka nekad nav par īsu, lai tev palīdzētu. Nekad viņš tev nav par īsu, ja tu viņu pieņem savā, tu viņam noticēs. Un tālāk viņš vēl saka, lai tā nevarētu palīdzēt. Dievs vienmēr grib mums palīdzēt. Un viņa roka nekad nav par īsu. Lai tu kādam palīdzē, vai tev vajadzīga palīdzība, vai vēl kaut kādā veidā. Ne? Tā ir kunga roka nekad nav par īsu. Un man bija tāda situācija, kad es braucu ar mašīnu arī, un kā es redzēju, kā Dievs vienkārši man pasargāja. Es braucu ar mašīnu, man bija jābrauc, tas bija agars rīts, bija sniga sniegs vēl tāds, un braucu kaut kur uz Daugavpilu, bija jābrauc tā garā štrāsa, tāds ir ieturts uz vecumniekiem, tāds. Tādu, un es tā kā nebija lēns ātrums arī, un es braucu, un es skatos, man tas ātrums diezgan, nu, tāds paliels, un es skatos, lec ārā stirna. Viņa lec ārā,
Un es skatos, es spiežu bremžu, un tad sniegs vienkārši virsū to ir uz ceļa, un mašīna slīd, un es neko nevaru izdarīt, ne? Un es palaižu vaļā, un es skatos, ka tas viss lec, un pēkšņi priekšē es nezinu. Liekas, tā kā kaut kāda roka, un tas zvērs tur krīt, un es braucu, un es pa šito sānu logu, es skatos, tas zvērs guļ, tāpat lejā, tā kā filmā. Viņš tāpat guļ, un ir tā Dieva roka, vai tie ir eņģeļi, es dzirdēju, ka Aleksa mums mācīties apulsos, ir šie eņģeļi, kas mūs sargā. Un teikt, ka viņš saka, ar kunga roka nebūtu nav par īsu, lai viņš to palīdzētu, lai viņš mūs pasargātu kaut kādās lietās. Un es saku, un kad es braucu, mēs atbraucu pēc savu mājās, man bija mācības skolā vēl, un kad es aizgāju šim, nu, es mācījos vienu mēnesi, man bija tāds mācības, notikās seminārs, un es aizēju uz skolu, un es runājos ar tiem kolēģi, nu, kas tur blakas, mēs aizējām tur, un viņš tās, zin, kas sāk runāt, kaut kāds sanāk runāt par zvēriem, un, ne, un es saku, es, Dievs man pasargā. Viņš saka, viņš arī dzīvo tur laukos, viņš saka, ka brauc viņam grīzē, viņš saka, cik viņam mašīnas bijuši visos, esot zvēru uzskrējuši virsū. Es saka, Dievs gan man sargā. Es saka, man Dievs vienmēr ir pasargājis. Visiem šiem gadiem, kamēr es esmu pie Dievu, un es nebraucu tikai tur, es diezgan daudz braukā. Un visādas situācijas man dzīvē bijuši. Un es zinu, ka Dievs roka ir tā, kas mums pasargā. Šī Dieva roka, kā viņš saka savā vārdā. Šāk redzi, tā kunga roka nebūtu nav par īsu, lai tā nevarētu palīdzēt. Jo Dievs vienmēr mūs blakā. Viņš grib mūs palīdzēt dažādās situācijās. Bet lai tikai mūsu vārds, mūsu sirdī deg pēc viņa. Lai mūsu sirds deg pēc viņa vārda. Un kad tu šo vārdu ieņem savā sirdī, tu tici viņam tā kā bērns. Tu viņu pieņem savā dzīvē. Un tu viņu apliecini savā dzīvē, tā kā Andrejs šeit runāja, ne, to, viņš arī apliecināja. Mums ir jāapliecina tavs svētas vārds. Un es atceros savā dzīvē, kādreiz, kad es atnācu pie Dieva, kad Dievs man dziedināja no šī alkohola, viņš man paņēma to visu nost, un es sāku iet uz baznīcu, es vienkārši sāku klausīties, tāpat tās tā kā jūs šeit. Un es vēl līdz šodienai klausos viņu vārdu. Mēs viņu vārdu cenšos pieņemt un rīkoties pēc tā vārdu. Un tā kā viņš arī saka, un es arī tāpat apliecināju šo Dievu vārdu savā dzīvē. Es strādāju gatarī. Es domāju, nu tāds mans liktenis, ka man tādi jāpavada visu, tā man būs. Bet tā kā es iepazinu, sāku lasīt Bībeli, un tā kā es sāku nākt uz dievkalpojumiem, es sapaku, nē, ka Dievs man ir īpaši izredzējis. Tāpat kā tev un mani. Viņš ir īpaši izredzējis kaut kam. Viņš ir tev un man kaut kam izredzējis. Varbūt tev liekas, ka es tur tāds un šitāds, kur tu es būšu kaut kur derīgs. Es tāpat kādreiz domāju. Es domāju, ka man tāds jāpan, tāds liktenis ir. Tēvs bija tur nedzīvoja, bija labi, ģimene bija šķirta. Es domāju, ka tā jābūtu. Bet Dievs kaut ko īpaši tev ir izredzējis. Tāpat es, kā viņš mani izredz, tāpat es arī tev, viņš ir īpaši izredzējis kaut kam. Lai tu aiznest viņu slāvu, lai tu aiznest cilvēkam kādu dzīvību. Jo kā viņš saka, redzi, tā kunga roka nebūtu nav par īsu. Tā kunga nav roka par īsu. Viņš grib tev pacelt ārā no kaut kādiem apstākļiem. Tāpat es, ja tu kaut kur eji, to kaut kād ir šīs te... Caur kaut kādām sāpiem, caur bedrēm, tu vēji kaut kādu, varbūt tev kaut kas nav darbs un tā tālāk. Tā kunga roka nebūtu nav par īsu, lai tā nevarētu tev palīdzēt. Dievs grib palīdzēt. Un viņa auss nav tā aizskrita, kā tā nevarētu dzirdēt. Jo Dievam nav aizskrituši auss, lai viņš mūs tikai nesadzirdētu. Viņš grib mūs palīdzēt, viņš mūs pasargāt grib, ja visās lietās. Un kas te tālāk ir teikts? Man piesaistīja mans sirdi otrajā pāntiņā, bet jūsu pārkāpumi jūs attālina no jūsu Dievu. Viņš saka, jūsu pārkāpumi ir tie, kas attālina jūs no Dievu. Kaut kādas lietas ir tās, kas mūs attālina kaut ko. Un te tālāk viņš saka vēl, ka jūsu grēki ir tie, kas apslēp viņa vaigu no jums. Un viņš vēl viņš saka, un ka viņš neklausās uz jums tad. Ja mēs kaut kur savā dzīvēs, kā teikt, rīkojamies nepareizi, mēs darām kaut kādas nepareizes lietas, ja mūsu sirds varbūt nepietiekami nedeg, mēs vairāk mums interesē, varbūt kaut kādas, nu, savu interesi tikai kaut kādu, ko mēs varam tā kā dabot, varbūt no draudzes vai no Dieva, un
Ne? Jo ir bijuši cilvēki, kas arī, tāpēc, mums draudzē ir kuldīgā bijusi atnākuši, viņš saka, es kalpošu tam kungam, es darīšu, es tur braukšu, meklēšu sponsoru, viņš saka, man vajag mašīnu. Tur nevar, zin, tur izpalīdzēt, nu, tur palīdzēt ar naudu, lai būtu, noigādāties šo mašīnu, es braukšu tur pie sponsoriem, darīšu, lai būtu šīs labdarījums, šī palīdzības, zin, kā, un izklausies tik ticīgs cilvēks, tāds dedzīgs, tā kā kaut ko darīs, tik līdz tu iedod šo naudu, cilvēks, atā, man nevajag ar tā Dievu. Un pēc tam viņa dzīve vispār tur viss sabrūk, izšķīrās viss tā, viņa it kā nāca, un, bet cilvēka viņš nepaņem, jo Dievs grib mūs piepildīt, jo Dievu priekšā neko mēs nevaram noslēgt. Mēs Dievu priekšā neko nevaram noslēgt. Dievs redz mūsu sirdi. Un tas ir tas, ka, kāpēc mūsu dzīvēs kaut kas, ka mēs nesadzirdam kaut ko. Kāpēc mūsu dzīvēs kaut kas, mēs netiekam no kaut kā ārā. Ne? Jo, ko viņš saka, bet jūsu pārkāpumi ir tie, kas jūs attālina no jūsu dzīvā Dievu. Ka mēs nesadzirdam kaut ko. Ka mēs kaut ko darām varbūt Dievu priekšā tev, ka mēs netiekam ārā varbūt no kaut kādiem apstākļiem. Bet tās ir kaut kādas nabadzības tā tālāk. Un tad viņš, tur var mājās paši palasīt. Un tālāk viņš vēl saka, jūsu lūpas runā mēlus. Arī. Jūsu mēli pauž netaisnību, viņš saka. Un kas ir tas mūsu lūpas, mūsu mēli? Ne? To, ko Andrejs šeit, nu, viņš teica, viss tas, ko mēs apliecinām. Viss tas, ko mēs apliecinām. Viņš teica, ko viņš sāk darīt? Viņš sāk svētīt savu darbietu. Viņš sāk svētīt. Un tāpēc tas arī mūsu dzīvēs ir. Es dzirdēju, ka cilvēks saka, es tāds nabadziņš, es tur tāds šitāds, tas var, tu savu dzīvi to apliecini arī. Tu savu dzīvi to apliecini. Tu savu dzīvi arī to apliecini. Es esmu tāds un šitāds, es esmu tāds. Un tu apliecini uz savu dzīvi, uz savu likteni. Jo Dievs to nav teicis, bet tu ar savām lūpām, tu to apliecini. Tu ar savām lūpām viņu apliecini. Un tu paudi šo netaisnību. Tu nenotici šim Dieva vārdam reāli. Jo viņš arī to saka, tā ir netaisnība. Mēs apliecinam ar savām lūpām šo netaisnību. Bet ja tu tici šim Dievu vārdam, kas ir teikts, tu apliecini šo patiesību. Tad, ne? Un tas ir tas, ja mēs ar savām lūpām izrunājam šo nepatiesību. Mēs darām ar savām lūpām kaut kādas lietas, ar to mēs arī saistam savu dzīvi, var teikt, savu likteni. Bet ja tu par savu likteni teiks svētības, un ko es darīju sāk? Es sāku nākt pie Dievu. Es sāku viņu meklēt, es sāku dedzēt, es gāju pie mācītāja, es mācīju mācītāju, es gribu vairāk tevi iepazīt, es viņam prasīju, es gribu, lai tu man māc vairāk. Man tas alka, man dega pēc tā, nevis parasti cilvēki tā, nāksiet uz lūkšanas vakariem, nāksiet, kā teikt, uz mājas grupu, man vēl jāpierunā viņš, lai viņš atnākt. Man vēl jāpierunā viņš, lai viņš atnāk uz lūkšanas vakari, bet es pats pēc tā dega. Man neviens neprasī, atnāciet uz lūkšanas vakar, atnāciet uz mājas grupu, es pats pēc tādē, un es pats gāju pie mācītāja prasī, mācītāji, es gribu pieaugt tajā ticībā, ko tu sludini, un es, ka gāju, un es jau to prasī, man sirds deg pēc tā, man sirds deg, un es sāku apliecināt to vārdu, kas ir teikts Bībelē, un tur ir teikts, vien kur es savu kāju likšu, tu man dos svētību. Visu, ko vien es darīšu, tu svētīsi manas rokas. Un es vienkārši sāk apliecināt šo Dievu vārdu. Un es redzēju, kā tas manā dzīvē sāk darboties. Un kad es viņu apliecināju, es sāku nākt ārā no šī gatera. Dievs man svētī. Es nācu ārā no šī gatera. Es dabūju darbu tur noliktavā. Un šī noliktavā es tik labi, viņi man tik labi novērtēja, kad tur, kad es aizgāju prom no šī darba, es sāku iet savā biznesa nišā, strādā. Viņi pēc diviem mēnešiem zvanīja, teica, Oskar, tu negribi nākt apakaļ strādāt. Tu negribi nākt apakaļ. Mums te bardaks paiz tevim. Nu, ka tu neesi, vai bardaks ir palicis. Tas nemāk. Ka Dievs, ja tu apliecinās šo vārdu savā dzīvē, un tu teiksi par savā dzīvē, visu vien, ko tu darīsi, tu iesi, iekšā, jebkuru darbu darot Tevs, svētī, visu, ko es vien daru, lai manas rokas ir svētīts. Lai manas rokas ir svētīts. Lai manas rokas ir svētīts. Lai manas lūpas varbūt neizsaka kaut kāds nepareizos vārds par savu dzīvi. Lai manas lūpas vēl kaut ko neizsaka. Un es lasīju vienu rakstu. Nu, ir tāds dievu vīrs, sieva ar vīru, kad ir hantera tāda. Ne? Un viņa kalpošana, viņa aizbraukuši tur uz vienu kaut kādu pilsētu pie draugu tāda, kurš bija tā kā mācītājs un viņi tur bija novadījušas, bija, nu, dievkalpojumi, un šis mācītājs bija pateicis tādas vārdas. Tagad,
Ja nu man būs audzējs, es vienīgais, ko gribu, lai kas pa manīm lūdzu šie hanteri. Viņš izteica šo vārdu. Un kas notikās? Nu, tiešām tam mācītājam pēc tam atnāca šis audzējs galvā, radās. Viņš izteica šos vārdus. Viņš izteica šos vārdus. Un tad, kad pēc tam vēlāk viņam jau bija, jau tiks tā stadija tāda, ka viņš vairs nevarēja vairs redzēt jau ar acīm. Un tā, ka šie hanteri uzzināja, ka viņam tas tā, viņi paicināja viņu šo viņu evaņģelizācijas, viņi tur netālu bija, kaut kur nevajag, evaņģelizācijas to pasākumu. Un viņš atnāca šis vīrs, ne, ar sievas kopā, un tā, kad hanteriem Dievs runāja, tur tādi, nu, es gari to neiz, nu, nestāstīšu to viņiem, Dievs runāja tieši, tur atklāja mācītām, ka jāpaicina tas tieši priekšā, tas cilvēks, nu, jāizlūdz pa viņu. Un tā, ka pa viņu aizlūdz, viņš tur sabruka. Priekš un hanteriem, kas lūdz, viņiem Dievs iedeva tādu, nu, to redzējumu, ka Dievs pieskarās ar savu roku un izņem to audzēju ārā. Un tā, kad šis cilvēks piecēlās no šīs te, nu, kurš bija nokritis šīs skatuves, ne, tā, ka viņš piecēlās augšā, viņš bija pilnīgi dziedināts, viņš aizgāja pie savas sievas, viņš ieraudzīja savu sievu, varēja redzēt savu sievu, jo viņiem reizes sāk arī uz ust. Un viņš apsēdās, un pēc tam, kad viņš aizgāja pie šiem ārstiem, tie ārsts brīnījās. Viņš teica, tev tā kā būtu viens kaut kas ar roku iegājis un kaut ko izņēmis ārā. Tukšums, viss dziedināts, pārdabiskā dziedināšana. Bet ko es gribu teikt, mūsu lūpā mēs varam saisiet kaut ko. Mēs varam saistīt savām lūpām. Ja mēs izsakam kaut ko savām lūpām, ne? Tā kā šis cilvēks, viņš izteica to. Viņš izteica to vārdu. Ne? Bet, kad ir šis vēlns tādā veidā, tāpēc neizsaka par savu dzīvi kaut kādas lietas. Neizsaka, kad es tur tāds un šitāds. Ne? Man tur tas kaut kas, vai man tur šis kaut kas. Man tur, kāpēc es tādā ģimenē tur piedzīvi, man tur nav tie miljoni, man tur nav vēl kaut kas manā dzīvē. Saka, priecājas ar to, kas tev ir. Jo Dievs tev var īpaši izredzēt. Dievs tev var izredzēt. Mēs pēc tam pateikšu šo vārdu, ko Dievs saka, kas mēs esam. Jo Dievs mums ir devš šo vārdu, lai mēs viņu vārdā staigāt taisnu, lai mēs viņu vārdā staigāt šajā uzvarā, lai mēs viņu vārdā pasludinām par savām dzīvēm, par saviem apstākļiem, par saviem bērniem, ka viņi ir svētī, ka viņi ir brīnišķī, ka tu esi viņus izredzējis, jo Dievs mūs vien ir izredzējis, kā tev un mani. Viņš saka vēl tajā pašā ceturtajiem pantiņiem. Viņi nemeklē šo taisnību. Un neviens negriežas pie tās tiesas un patiesības. Ka cilvēki neaugst pēc tā. Cilvēki neaugst pēc šīs te. Neviens nemeklē šo taisnību. Neviens negriežas pie tās tiesas un patiesības. Cilvēki vairāk tiecās pēc šīs materiālā. Vairāk dzenās pēc šīs sociālā līmeni, varētu teikt. Ne? Bet, un, ja būs ceļā kaut kāds, viņi samīs tev. Ja viņiem tas nebūs vajadzīgi, viņi tev pāries pārtams. Viņiem tas nav dārgs. Viņiem tas nav dārgs, tā nav vērtība. Bet Dievs saka, viņa roku nebūtu nav par īsu. Dievs grib tev palīdzēt. Tāpat kā viņš man un tev, viņš grib palīdzēt. Ja tavs sirds tikai degs pēc viņa. Ja tavs sirds degs pēc šī viņa vārda. Nemeklē šo patiesību. Neviens negriež pēc šīs tiesas un patiesības. Un tad tālāk viņš saka, bet balstās uz tukšiem niekiem un runā melus. Balstās uz tukšiem niekiem. Es domāju, tas ir, ja mums nav šī dzīvā ticība, ja mums nav šis dzīvais vārds, uz ko tu balstīsi savu dzīvi. Un tagad es to sāku ieraudzīt, ka es sāku nākt pie Dievu, un ka es ieraudzīt, ka es varu balstīties uz Dievu. Ka es varu likt savu šo te, kā teikt, nu, savu neizdīšanos, ka es arī tāpēc, nu, kur es man iekšā bija tāda visāda kompleksa, tā kā pašam, kur es tāds tur iešu, kur man kas tur tas, un tā tālāk. Es nevarēju trīs vārdus pārspēlēt pār lūpu, ka es nebija dzērs. Obligāti bija jāieraut, tad tur varēja runāties, bet tā kā bija skaidrs, nevarēju to izdarīt. Un Dievs man darīja brīvu. Tā, es viņu piedzīvu, un es arī Dievam to lūdzu. Tēvs, dari man šo. Lai es ar savu dzīvi, ar savu runu, ko tu esi man dāvējis, lai es varu aiznest kādam šo dzīvību. Lai es kādam cilvēkam varu aiznest šo glābšanu. Es varu aiznest kādam šo glābšanu.
Tālāk tur vēl teikt 14. pantiņa. Tur mājās viss var palasīt, bet nu, es tur šādas tādas domas tik pasvītrojas. Es teicu, viņš saka, tā arī nostumtē pie malas ir tiesa un taisnība. Pilnīgi izzudusi. Uzticība griļodamies kaut kur tirgus laukumā, bet godīgums nekur neatrod šo ieeju. Šis godīgums. Kad ir pazaudēts tas. Bet Dievs grib, lai ja tev būs šis godīgums savā sirdī, un tu degs pēc tā, Dievs var svētīt tev. Dievs tev var pacelt ārā no jebkādiem apstākļiem. Es arī tāpat domāju, kā man no tā, tā. Bet ja tu būs godīgs Dievu priekšā, cilvēki to ieraudzīs. Ja tu būs godīgs darbvietā, cik man nav būs, es strādāju noliktavā, un zin kā, un tajā laikā es pelnīju tik tad, kad bija kaut kāds 120 lats, varēju nopelnīt, tā bija mēneša alga tajā laikā. Es tad vēl mācījos toreiz, mēs biju aprecējušies, biju maksājumi un tā tālāk. Un man bija viss dzīvē sadalīts, es atlikām malā, lai samaksātu par skolu, man kas vienēt vēl toreiz mācījās. Un, ne? Un tāds kārdinājums vienmēr jau bija. Tur iekšā viss tāds sīriņi, zin kā mājās var, tu nevarētu atļauties nopirkt. Ne? Un tu skaties uz to, un ir šis kārdinājums, tad ir tās, nu, kad ir tās nonoitātās, nu, kad tu varēji ņemt, nu, kad ir beidzies tā termiņa, tad tur varēji mums tā kā devumā. Un tad ir šis kārdinājums. Mēs varam tādā veidā, ka tu paņem kaut ko, bet tev sirdī Dievs runā. Ja tu rīkojies nepareizi, tu dari taisnīgi Dievu priekšā, Dievs to redz. Un Dievs ir tas, kas tev grib sēdi. Jo ir šis godīgums tavā sirdī. Ja tev ir šī deksme pēc šī Dieva vārda, viņš tevi sāks darboties. Un šis apsolījums, ko viņš ir teicis savā vārdā, viņš nekad no mums nepazudīs. Viņš vienmēr būs dzīvs, ja mēs tikai pēc tā deksim. Ja mēs pēc tā deksim, ja mēs gribēsim pieaugt. Tā kā es teicu par šo krāsni, cikmēr tu meti, tikmēr tā liesma tev tur deg. Tikmēr tev deg tā liesma. Bet kad tu pārtrauc, lasīt Bībeli, tu pārtrauc varbūt kaut kur apmeklē, tu pārtrauc vēl kaut ko savā dzīvē, tu vēl kaut kur nedar vairs un nepriekš Dievu, tu pārstāc, savu sirds vairs nedeg pēc tā. Viens Dievu tas ir, kad viņš tur daudz pat nevajag. Viens Dievu, kad tu, ja pārstāji Dievu lasi, tevī pazūd. Tā kā viņš saka, mēs paiem malā. Mēs nesadzirdam vairāk to kungu. Tikai viens vārds. Un te ir 21. pantiņa, viņš saka, un šī ir mana derība ar tiem, saka tas kungs. Mans gars, kas tevī mājo, mana, un mani vārdi. Jo Dievu gars mājo mūsos. Dieva gars mājo mūsos. Tevī un manī. Ja tu esi pieņēmis Jēzus par savu kungu un pestītāju, Dievu gars mājo tevī un manī. Ja tu tici šiem rakstiem, šis Dievu gars mājo tevi un manī. Viņš ir dzīvs. Ja tu tici šiem rakstiem, Bībele teikt, kas tici šiem rakstiem, tajā mājo šis svētais gars, viņš būs tevi. Tā kā viņš tev ir sakana. Un šī derība ir, mana derība ir ar tiem, saka tas kungs. Mans gars, kas tevi mājo, mani vārdi. Tas gars, kas ir mūsos, viņš saka, mani vārdi. Kas ir tas viņa vārds? Tā ir tā Bībele, kas ir teikts. Kas ir Bībelē rakstīts. Viņš saka, tev tam vārdam jāmājo tavā sirdī. Tev jādēg pēc tā ir. Tev jābūt jādēg pēc tā vārda. Man ir tā, ka man brīžiem, kad es nav, ir kādreiz, ka nesanāju palasīt, man gribas uzreiz rišķirst tev vaļā Bībeli un lasīt to. Es dēg pēc tā kaut ko savā dzīvē piepildīties tajā dienā. Es augstu pēc tā, lai tas vārds manī paliek dzīvs. Lai viņš saka, jo gars ir mūsos. Un kas ir tas svētais gars šo vārdu dar mūsos dzīvi? Nekas cits. Šis svētais gars, kad tu tam vārdam notic, tas dar tevi dzīvi iekšā. Un kad viņš saka, šī derība, šī ir mana derība ar tiem, ak vien. Saka tas kungs, mans gars, kas tevī mājo, mani vārdi, ko es lieku tavā mutē. Viņa vārdi. Un kas ir šie viņa vārdi? Tā kā tu lasi, tu caur savu muti viņus ielaid sevi. Un otrs, tu caur savu muti, tu izsaki šo savā dzīvē par savu dzīvu šo svētības. Tu par savu dzīvi izsaki visu, ka teikt, nu, ko Dievs ir apteicis savā, tu viņu apliecini savā dzīvē. Tu izsaki, viņu apliecini un apliecini un apliecini. Viņš saka, un ko es liku tavā mutē? Jo Dievs grib ielikt mūsu šos apsolījumus. Tevī un manī. Tā kā viņš te tālāk saka, tavā mutē. Es likšu tavā mutē. Un nezudīs no tavas mutes un no tavu bērnu mutes no šā laika mūžī. Tas saka tas kungs.
tas vārds mūsos sāks darboties tad, tā ka mēs viņu ieliekam sevī. Un tā ka mēs viņu apliecinam un runājam un izsakam par savām dzīvēm. Ka mēs izsakam par savām dzīvēm. Un ko tu varat pateikt, ne, manā dzīvē visas važas ir sabrukušas. Viss šis alkohola gars, tas lai iznīks. Viss šis nikotīna gars, lai iznīks. Tev jāapliecina tas katru dienu. Tev jāapliecina tavu dzīvi. Tev dzīve jāsaka, man nabadzība iznīks manā dzīvē. Tu tev sētīs mans rokas, ko es vien darīšu, tu man dos gudrību un izdošanas. Tēvs, tavā vārdā teiks, ka tu esi mans dziedinātājs, tu esi mans atpircējs no visiem lāstiem, no visam slimiem, bet to visu Dieva vārdā ir teikts. Un tev jābūt šim vārdam, un, ko Dievs ieliks tam utē, un tu viņam noticēs šim vārdam. Un kad tu viņu apliecinās katru dienu, ja tu kaut vai nezini, tu eju no rīta cēlēs bez poguļu pielīmē klāt, pielīmē šīs lapiņas, šos apsolījums. Kur tu sēdi, varbūt pat podējot, pielīmē, apliecin to savā dzīvē, sak to par savu dzīvi, jo tas kungs ir ar mums. Viņš ir ar mums, mums ir jādeg pēc viņa, mums ir jādeg pēc šā dzīvā vārda. Un otru rakstvietu mēs varam atvērt, atveram otru rakstvietu, abus vēstule Jēkaba. Jēkaba vēstule, tā jaunā darība. Jēkaba vēstule, otrā nodaļa būs. Jēkaba vēstule, otrā nodaļa. Pirmā pantiņa. Un teikts, Mani brāļi vai māsas, lai mūsu godības kungs, Jēzus Kristus, ticība, jums nesaistās ar cilvēka baiga uzlūkošanu. Teiks, mani brāļi, māsas, lai mūsu godības kungu, Jēzus Kristus, ticība, jums nesaistās ar cilvēka baiga uzlūkošanu. Lai mūs nepiesaistās tikai, ka mēs kaut kādā veidā, nu, cilvēks ir tas, kas mums var kaut kur palīdzēt. Vai cilvēks tas, kas mums kaut kur izbīdīs kaut kur, tas tā nenotiekas. Bet tev jāsaist savu sirdi, tev jādeg pēc viņa vārdu. Un otrā pantiņa, tālāk viņš saka, jo jūsu sapulce ienāktu vīrs ar zelta gredzenu, greznā tērpā, bet ienāktu arī nabags, netīrā tērpā. Un jūs uzliktu to, un jūs uzlūkotu to, kas valkā grezno tērpu, un sacītu, nosēdies labi ētiši, bet nabagam sacītu, tu stāvi vai sēdies pie manas kāja pamesli. Vai jūs nebūtu nākuši nesaskaņā paši ar sevi, nebūtu izrādījušies par ļaundomīgiem spriedējiem? Un es pārdomāju šo vārdu, ko viņš te saka, lai mūsu sirdis tās nebūtu, kas tikai spriedelē ļaundomīgi. Lai mūsu sirds neizsaka kaut kādas ļaunas tāds, nu, tāds domas par visām, nu, par cilvēkiem, jo Dievs katru ir izredzējis. Viņš tev un man ir izredzējis. Viņš tev un man ir izredzējis. Lai mēs neuzlūk kaut kāds, kas būtu tur kaut kāds īpašāks vai kaut kāds būtu vērtīgs, Dievs grib ar mūsu katru ikvienu strādāt. Viņš grib mūsu katru ikvienu pacelt ārā. Jo es zinu, ka man Dievs ir izveidz ārā no tiem apstākļiem, kāds es biju, jo viņš man tur izveid ārā. Viņš man palīdzēja. Un es tos daru savā dzīvē. Kad es tiekos ar cilvēkiem, es cenšos liecināt un teikt, cik Dievs ir brīnišķīgs, cik mūsu Dievs ir labs. Un šie cilvēki, es teikšu tā, kad ja tev ir šīs godīgums un tev ir šā ticība un pārliecība, un kad tu esi ar viņiem kopā ar šiem bagātniekiem, zini, viņi tevī novērtē to. Parūt mums brīžiem nekas, un tā, ka tu sēdi kopā ar viņiem, un tur ir, pieņemsim, ir piedāvā šos dārgos brendijas, un tu sēdi, un es saku, mēs nedzēru, man tas nav vajadzīgs. Zini, viņi novērtīja vairāk mani, nekā tas, kas viņiem slīdēs līdzi. Un man šis cilvēks, kā teikt, ar kuriem es tur kādreiz darbojos, es viņiem laiku liecināju par Dievu. Mums veidojās šīs tūs attiecības pēc tam.
ka Dievs tādā veidā šie cilvēki novērtēs, atradīs kaut ko. Ja tu staigā, tā kā tur bija, ko es lasīju Jesajā, ka šis godīgums neatrod šo ieeju, ka mums jābūt šie godīgi, ja tu būs godīgs savā darba, ja ko tu godīgi darīsi, priekš tā kunga, atceries, visu, ko tu Bībelē teici, visu, ko tu vien dari, dari to priekš tā kunga. Ja kādu darbu, ko tu dari, vai nu tu špaktelē, dari to tā kā kunga. Ja tu vēl kaut ko dari, ja tu zini, tur pieņemsim, tur ir tas caurums, vienkārši nu, tur aizmetīs kaut ko ciet, bet aiztais ciet, lai šis caurums nesagādā tev nekad problēmas. Tāpatās, ja tu dari to, dari kā mīlestībā, jebkuru darbu. Un tā, ka es atceros, ka es stāstīju, ka es biju tajā noliktava, es to daru, vienkārši darīju, es biju kā mīlestība. Es tur tā biju sakārtojis to noliktava, kad es jau trijos, četros gāju mājās jau. Ne, tur ir kā darblaiks bija līdz sešiem jābūt. Ne? Bet es biju tā to viss izdarījis, kad es jau gāju ātrāk mājās, kad Dievs devu šo gudrību un izdošanos. Un tas ir tas, ja tu tavā sirdī dega šis viņa vārds, un tu staigā viņu savā dzīvē ikdienā, un ja tu esi reāli šīs attiecības ar viņu, tu gribēsi staigāt ar viņu kopā. Tu gribēsi reāli redzēt, kā viņš tavā dzīvē darbojas. Kā viņš to tur palīdz vai tām pašām mašīnām, kad tu aizlūks. Kā viņš to palīdzēs, es nezinu, ko tu tur gāzīs kādu koku, lai viņš nokrīt tur, kur vajag, kad tu darīs vēl kaut ko priekš tā kunga. Ne? Un tu lūks viņam, lai viņš to palīdz vienkārši pārdabiskā veidā tur izdarīt tavu darbu. Ne? Lai viņš ir tas, kas tev svētī. Jo Bībelē tas tie teikt šie apsolījumi. Lai mēs neesam šie spriedelēji notīt un tā kā tiesātāji, notiesāt kādu, ne? Kaut ko vēl bija izteikts, tas par savu kaimiņu un tā tālāk. Lai mūsu sirdīs tas tāds nav. Un ko viņš apsola, man iekrīt pēc tam viens piektais pantiņš, ko viņš pēc tam saka, te tālāk. Klausēties. Klausēties. Mani mīļotie brāļi, māsas, teikt, vai Dievs tos, kas pasaulē ir nabagi? Varu tu jūties aiztur tas, viņš nekam nees derīgs. Kam nu tu vēl varu tavā sirdī, vēl tu ir tā, ka tu domā, ai, es neko nevaru, man tur šādi, man tur ģimi, man tur bērni, un tā tālāk, jo vēlns tādā veidā, nu, viņš piezogās pie mūsu sirds, pie sirdiem, pie mūsu domām klāt. Ne? Un viņš es saka, klausēties mani mīļotie brāļi, mās, vai Dievs tos, kas pasaulē ir nabagi, nav izredzējis par bagātniekiem ticībā. Redzi, viņš ir tevi un mani izredzējis par bagātniekiem ticībā. Tu varbūt bagāts. Ticība uz šo vārdu. Un ja tev atnāk šis vārds, tad arī viss tas pārējais tavā dzīvē piemetīsies klāt, jo to saka Bībele, to Dieva vārds apsola. Ja tu ticībā noticēsi šim vārdam, un tu viņu apliecinās to savā dzīvē, un tu neizteiksos šīs negatīvos vārdus, tu neizrunās vēl kaut ko savā dzīvē, bet tu apliecinās svaigšos viņas apsolījumus un teiksi, ne, Jēzus brūcēs, es esmu dziedināts, Jēzus brūcēs, tu esi man atpirts, Jēzus brūcēs, tu man dos gudrību, tu man dos saprašanu visās lietās. Jo viņš Dievs arī to apsola, ko viņš tālāk saka? Nav izredzējis par bagātniekiem ticībā un tās valsts mantiniekiem, viņš pēc tam saka tālāk, un tās valsts mantiniekiem, kas ir šie valsts mantinieki? Mēs tiesamies, kas ticam Jēzum Kristum, kas ticam viņa apsolījumi. Un šiek, un tu būsi tad mantinieks. Tāpēc tā, ka mēs pieņems no ģimenēm, man vecāk neko nav atstājuši, kādam varbūt ir atstāja kaut kāds mantojums. Atstāja kaut kāds mantojums, ne? Kaut ko atstāja. Labi, tur kāds atstās tur skapu arī mantojumā, kāds atstās tur šujmašīnu, bija, zin, kā mums tur bija, kas tur cīnījās, dēļ tās vecās šujmašīnas, kad tikai viņiem atnāk tāpēc tā šujmašīna, ne? Cīnās dēļ mantām arī tā patās, ne? Jo Dievs saka savā, mēs esam viņa šie valstības mantinieki, ne? Un tās valstības mantinieki, ko viņš ir apsolījis tiem, kas viņu mīl. Ja tu Dievu mīlēsi, un tu Jēzu Kristu mīlēsi, un tu degs pēc viņu, viņš tevi kaut ko apsolīs.
Viņš tev ir apsolījis. Viņš tev ir apsolījis. Tu esi viņa mantinieks. Tu esi viņa bērns. Ja tu degs pēc šī vārda, tu degs pēc viņa. Tu esi viņa mantinieks. Tu esi viņa, viņš tev devu šos apsolījums, kurus tu vari lietot savā dzīvē. Kurus tu vari apliecināt savā dzīvē un pasludināt par savu dzīvi. Tu vari pasludināt par savu dzīvi. Tu vari pasludināt par saviem apstākļiem. Un tu vari pasludināt savās darbvietās. Tu vari pateikt, cik mans Dievs ir brīnišķīgs. Jo es esmu viņa bērns. Es esmu viņa mantinieks. Jo Dievs to mums apsolījis. Viņš saka, to Dievs ir apsolījis. Tev un man šos apsolījums. Viņš saka, klausieties mani mīļotie brāļi. Es, kad viņus izlasīju, man tas sirdīs, man radās tā ticība. Es zinu to, ka Dievs, mēs esam viņa bērni. Un šie apsolījumi, ko viņš ir teicis, šie bija, tie ir mani. Tie pieder man. Tie pieder man. Šie apsolījumi pieder man. Viņi brūcēs, to ir apliecis, es esmu dziedināts. Viņi brūcēs, es esmu, kā teikt, atpirks no visiem lāstiem. Es esmu atpirks no kādas nabadzības, es esmu atpirks no kādas problēmām. Es esmu atpirks no visa, jo man pieder šie apsolījumi. Tev un man viņi pieder. Un tu viņus var apliecināt savā dzīvē. Šiek mani mīļotie brāļi un māzi. Vai Dievs tos, kas pasaulē ir kā nabagi? Cilvēki domā, kur tu liksies? Mienam nav vajadzīgs es. Bet Dievs kaut ko citu saka. Viņš saka, nav izredz par bagātniekiem ticību. Viņš saka, ja tu ticēsi šiem vārdiem, tu būsi bagāts. Tu būsi bagāts. Neskatoties uz apstākļu. Cits saprot to jēdzienu bagāts, ka viņam tur būs māja, mašīna, tur būs iPhone, tur telefons, tur būs 2000 eiro alga liela. Cilvēki to tā kaut ko pieņem, to saprot savu dzīvi. Bet šiek ticībā. Tu gūsi, būs bagāts. Ticībā tu iemantos gan tos telefons, gan tās mašīnas atnāks. Ticībā, tavā ticība. Ja tu noticēsi šim vārdam, tas atnāks mūsu dzīvē. Nevis pēc tā, ka mēs visu laiku dzīsies, strādās tur 18 stundas tur dienā, vai ne, tur tikai ņemsies, strādāsim, un tad tikai mūsu dzīvē kaut kas tas atnāks. Nē, es gribu teikt, manā ģimenē mēs šos apsolījumus citiem, un es redzu, ka Dievs var pārdabiskā veidā atnākt tās lietas. Ticībā uz viņu vārdu. Ticībā uz viņu vārdu. Atnāk mašīnas. Egilam ir atnākusi mašīna Dievs pārdabiskā veidā. Un atnākuši tas. Ticībā. Ka mēs ticam viņam. Dievs var darīt šos pārdabiskās lietas. Un visu, kas mums ir jāierauga? Viņa vārda. Mums ir jādāk pēc viņa vārda. Un jāierauga, ko es pašā sākumā, kas pēc slavēšanas, ko es teicu. Mums ir jāierauga, ka pie šī Golgāta krusta, ka tu esi dziedināts, tev jāierauga, ka tu esi atpirts pie šī Golgāta krusta, tev jāierauga, ka tev Dievs tev gudrība pie šī Golgāta krusta, tev jāierauga tas, ka pie šī Golgāta krusta, kur Jēzus nomira par mani un tevi, par mani tevi, kur viņš nomira, ka viņš tevi dāvāja šo dzīvību, Viņš jau dāvājas uzvaru par taviem apstākļiem, kad tu esi brīvs nevi jau kādas verdzības, ka pie šī Golgāta krusta tevi jāierauga. Tev jāierauga, ka pie šī krusta ir viss man nabadzība, ka pie šī krusta ir viss man kaut kāds neizdošanās, ka pie šī krusta ir viss mans kaut kāds šīs sāpes. Tev jāierauga pie tā. Un ieliec to Dievs rokā, tad būs lūkšanas. Mēs lūksim. Lai šis Dievs spēks nonāk par tavu dzīvi. Un es ticu to, kā teikts, ka mēs esam viņa mantinieki. Mēs esam viņa mantinieki. Un es nolasīšu vēl vienu vārdu, kas man ļoti, kā teikt, Dievs uz to runā, un es ticu tam, ka visi vēlni mums šajā dienā, ka visi šīs važas, kas brūk no mūsu dzīvē. Un atveram, tas vārds būs Romiešiem 16. nodaļa 20. pāns tas ir. Bet es viņu lasīšu no angļu tulkojuma, tur ir bišķi viss savādāk. Līdzīgi, bet tā doma ir savādāk bišķiņa. Mēs atvaram Romiešiem. Halleluja, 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 Jēzu. Romiešiem 15. 16. nodaļa.
16. nodaļa. Romiešiem 16. nodaļa, 20. pantiņš. Un te teica, bet miera Dievs drīzumā samīs Sātanu apakš jūsu kājā. Mūsu kunga Jēzus žēlastība lai ar jums. Un angļu valoda tulkumā ir savādāk, tur teica. Un te teica tā. Un Krievu bībeli arī tas pats ir. Lasīju, man tagad uzdāvināja Krievu bībeli, es cenšos lasīt. Es kādreiz krievisku vispār, nu, es nemācījos skolā, es nemācīju. Tā kā es atnācu uz šo baznīcu jaunā paudze, es vienkārši klausoties mācījos tos, lai tos ir netirst. Es lai klausojos un mācījos. Es mācījos. Mums ir jāpieaug Kristu, jo tu gribi jau iet, lai tā uguns deg, tev jāpiepild sev. Un te teiks tā dvāra. Tā Dievs, kurš dara tā, tā, Dievs, kurš dara tā, kurš dara tā, kurš dara tā, kā varā dzīvot bez satraukuma un bez problēmā. Viņš saka tātad, tā Dievs, kurš dara tā, kā varam dzīvot bez satraukuma, bez problēmām sevī. Un drīz padarīs par uzvarētājiem par Sātanu. Un Dievs sasitīs Sātanu tā, kā viņš gulēs zem jūsu kājām. Un es lūdzu, lai mūsu kungs Jēzus turpina būt laipns un žēlastība pār jums. Viņš ir tulkomai ir rakstīts savādāk. Tā, ka, kas padarīs zem mūs, ka mēs esam uzvarētāji par Sātanu. Mēs esam uzvarētāji par šiem apstākļiem. Mēs esam uzvarētāji. Un Dievs sasitīs šo Sātanu, ka viņš gulēs zem mūsu kājām. Un kas ir šis Sātans? Kas ir šī, ka Dievs sasitīs jau kādu verdzību, ja tu viņu mīlēs, ja tu tieksies pie Kristus vārdu. Jo tu esi mantinieks, tu esi Dievu, šie apsolījumi pieder tev. Tiem, kur, kas lasi, Jēkab vēsta, tiem, kas viņu mīl, tie, kas mīl Dievu. Un šie apsolījumi tev pieder. Un viņš arī saka šo, ka viņš sasitīs šo Sātanu, ka viņš gulē zem jūsu kājā. Halleluja! Tēvs, es tev pateicos, tev, Tēvs. Es tev pateicos, Tēvs. Es tev pateicos, Tēvs. Es tev pateicos, Tēvs, ka tu, Tēvs, mums dod šo uzvaru, ka tu mums, Tēvs, dod šo uzvaru, Tēvs, par šiem apstākļiem, ka tu, Tēvs, mums dod šo uzvaru, Tēvs. Un es tev lūdzu, Svētais Gars, kā tu saki savā vārdā, ka mēs esam tavi mantinieki, ka mēs esam tavi bērni, Tēvs. Mēs esam tavi mantinieki. Mēs esam tavi bērni, Kungs, Tēvs. Mēs esam tavi mantinieki Jēzus vārdā, tiem, kas ikvienam, tie, kas mīl tevi, Jēzu. Mēs esam mūs pieder šie apsolī, mūs pieder šīs vārds, Kungs Tēvs. Dievs, Dievs, mēs tev lūdzam, Svētais Gars, nāc, Kungs Tēvs. Pieskaries Jēzus Kristus vārdā. Pieskaries Jēzus Kristus vārdā. Pieskaries Jēzus Kristus vārdā. Jeb katra važa, Kungs Tēvs, lai katra važa tev sabrūk Jēzus Kristus vārdā. Jeb katra nepiedošana, jeb katra nepiedošana, jeb kādi izteiktie vārdi, Kungs Tēvs, ko mēs esam izteikuši par savu dzīvi, par savu namu, par sevi, Kungs Tēvs. Mēs tos anulējam, mēs tos laužam Jēzus Kristus vārdā. Mēs tos laužam Jēzus vārdā. Mēs tos laužam Jēzus vārdā. Kita basinda palaura maģēja. Tevs, Tevs, mēs Tev lūdzam, Jēzus Kristus vārdā, lai mūsu lūpas ir nav tās, kas, mums, kas saista mūsu dzīvi, kas saista kaut kāds mūsu lietas, Kungs Tevs. Jēzus Kristus vārdā. Kidabo sota masana manjana manjai. Ela bo sota basida ma kena bo sota manjai. Ena masina malora manjana manjai. Kidabo sala malora masana manjai. Kungs Tēvs, lai grūk, lai brūk, lai sabrūk visas važas Jēzus Kristus vārda. Lai sabrūk Tēvs visas važas. Lai sabrūk Jēzus Kristus vārda. Kidabo sota basata basada basana manjai. Ela bo sina malora masana manjana manjai. Kidabo sata basata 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 basse. Kidabo Halleluja, Tēvs. Halleluja, Jēzu. Halleluja. Mēs darīšu otru lietu. Mēs ar sievas lūksim. Katrs, ja tu ierauga bez šī krusta, ja tu ierauga to, ka šis krusts, kad šīs važas tev darīs brīvu, ja tu ierauga to, ka šīs krustas, ko Dievs ir darījis, ka bija šī dziesma,
Bet sam, ka šī tā dziesma, ko jūs, nu, bija tas pats sākums, tas meldiņš, to spēlējiet, nu, tur bija, tas bija bass, tas tur, ja? Tas, to jūs spēlējiet, mēs savu vienaicu lūksim, ja? Ik viens, ka, ja tu ieraudzīši šo pie krusta, tā pēdējā dziesma, ja, kas bija. Halleluja. Ik, ja tu ieraugi pie šī krusta, ieraugi, ko Kristus tev gaid tevis izdarījis, ieraugi, un nāc priekšā, mēs lūksim par tevi, mēs uzliksim šīs rokas virsū. Sidaba sota bašatavas. O, rabas, sita mamba, rabas, o, rabas, nāc droši priekšā. Ja tu ieraugi pie šī krusta, skaties un domā par to, ko Kristus dēļ tevis ir izdarījis. Kidaba sota bašatavas, sota bašatavas. Sina mantona mandana mandana mandei. Kidaba sota man sata manjana manjei. Elaba sina man lora manjana manjei. Kidaba sota man sana manjei. Elaba mana mara mira mara basota basita manjei. Kidaba tona matena manjei. Kidaba tona malara manjei. Svētais gars. O, svētais gars. O, svētais gars. Pieskaries svētais gars, pieskaries svētais gars, pieskaries svētais gars, pieskaries svētais gars, ko labā sīnā mamā rēnāma sei, o, rabašā tabašā, o, kungs tēvs, pieskaries tēvs, pieskaries tēvs, palīdz mums ieraudzīt tēvs, pie šī krusta, kungs tēvs, ko tu esi izdarījis tēvs, palīdz mums ieraudzīt tēvs, pie šī krusta tēvs. Ko tu esi izdarījis, tēvs? Palīdz ieraudzīt tēvs, bez šī krusta, kungs, tēvs. Palīdz ieraudzīt tēvs, bez šī krusta, kungs, tēvs. Visu nabadzību, tēvs. Visos lāstus, tēvs, kuras es gadiem sēdējis, tēvs. Ka es netiek ārā, kungs, tēvs. Ka es netiek ārā no viens tās pašas bedres, kungs, tēvs. Ka es netiek ārā, tēvs, no viens šīs pašas bedres, kungs, tēvs. Palīdz to ieraudzīt, Jēzau. Palīdz Jēzu ieraudzīt pie šī krusta tēvs. Ej, robora marama sei, kungs tēvs. Palīdz tevs ieraudzīt tēvs. Katram kungs tēvs. Jo tu esi nomiris, kungs Jēzu. Halleluja. Kidabas solamaķi.